īpatsvars 84% poļu domā, ka nav pieļaujama adopcija šādās vienzimuma laulībās. Nu, bet jūsu viedokli mēs gaidām līdz raidījuma beigām. Pilnīgi noteikti, bet tagad skatītāji parunāsim par visām tādām, nu, sadzīviskām, teiksim, tā lietām, kaut arī laulības jau savā ziņā arī diezgan sadzīviska būšana. Parunāsim par autobusu reisiem un tas, ka, ja, piemēram, tiek atcelts kāds autobusu reis un jūs saņemat atpakaļ naudu par jau iepriekš iegādāto biļeti, tas nevienu vairs neizbrīna un liekas it kā pašsaprotam, bet jāatcerās, ka bija tāds laiks, ka tas nebija tik vienkārši, jo tā ir viena no Eiropas Savienības regulu prasībām, kas lūk šo te nodrošina šādu te iespēju. Bet no nākamā mēneša, nu jādomā, ka pamazām autobusu pasažieri kļūs vēl laimīgāki un varēs sākt pavisam jaunu un skaistu dzīvi. Jā, jo, protams, stāsies spēkā jaunas Eiropas Savienības regulas, nu priekš mums tās būs pilnīgi jaunas un, protams, tās noregulēs daudzus jautājumus, par kurām pasažieri bieži ir sūdzējušies un teikuši, ka tas viņus neapmierina. Bet daža laba regula noteiks tādas pasakainas iespējas mums, mīļie pasažieri, ka mēs pat iedrošināties nevarējām un sapņot par kaut ko tādu. Ar 1. martu darbu Latvijā sāk regula numur 181/2011. Tas nozīmē, ka visiem autobusu pasažieriem ir pamatotas cerības tikt pie jaunām tiesībām. Eiropas regula, viņas lielais cēlājs mērķis ir visās dalību valstīs nodrošināt vienlīdzīgu autobusu pasažieru tiesību aizsardzību un tā, lai tas līmenis būtu līdzīgs visās dalību valstīs. Īpaši tas attiecās uz cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Ar pavasara 1. mēnesi jaunās regulas galvenokārt būs spēkā iekšzemes autobusu reisos, kas garāki par 250 km. Taču arī īsāku maršrutu izmantotājiem 1. martā braucieni kļūs ērtāki. Pārvadātājiem ir jābūt instruētam un apmācītam, kā palīdzēt cilvēkam ar īpašām vajadzībām, izkāpt, iekāpt no transporta līdzekļu un tā tālāk. Ekolines ir viena no pārvadātāju firmām, kas Eiropas Savienību regulu ieviešanai dzīvē gatavojusies jau pirms 3 gadiem. Firmā ir pavisam 5 autobusi, kas var uzņemt pasažierus ratiņkrēslā. 36 stundas pirms reisa pasažieriem ar īpašajām vajadzībām ir jāsazinās un jāpiesaka pārvadātājam, ka vēlas braukt. Tad viens no 5 autobusiem tiks norīkots vajadzīgajā maršrutā. Līdz šim ir bijuši gadījumi, kad pasažieri ratiņkrēslā ir pieteikušies, bet uz reisu tā arī nav ieradušies. Jā, es domāju, ka tikai Latvijā lielākās autoosta grūtībām varētu nodrošināt to, ka cilvēks varētu tikt līdz autobusam. Jā, tāpēc, kad lauku ceļos un mazās Latvijas lauku autoostās, es domāju, ka viņam būs pašas grūtības līdz autobusam tikt. Rīgas autoosta jau vairāku gadu garumā ir piemērojusi vidi atbilstoši Eiropas autobusu pasažieru prasībām. Invalīdu lifts, speciāli invalīdiem paredzēta tolete, jau ir autoostas apmeklētāju rīcībā. 1. martu gaidot Rīgas autoostā pie informācijas stenda tiks izveidots satikšanās punkts, kur invalīdiem būs iespēja izsaukt autoostas darbinieku. Mēs varam veikt tos darbus, kas neprasa liels materiāls ieguldījums, jo visi šie darbi tomēr maksā kaut ko. Mēs sakārtosim vizuālo informāciju par to, lai durvis, tas, kas ir galvenais, durvis un tādas vietas, kur var cilvēks ar redzes traucējumiem nepamanīt, lai tās būs pamanāmas. Reisos, kas garāki par 250 km, pasažieru jaunās tiesības paredz arī uzkodas, ēdināšanu un atspirdzinājumus. Padzerties, jā, bet es domāju, ka nevajag. Grūti teikt, parasti viss ir līdzi somā. Viss, ko vajag, viss ir līdzi. Не спиртные, если то да. А если спиртные, то нет. Ja es brauku tālāk par 250 km, visu kaut ko, ja rēķinu, es gribēšu ēst un visu. Es nezinu, ja ēdiet kārt būs, tad es kaut ko pasūtīšu. Diemžēl regulai par tiesībām iekšzemes garajos reisos padzerties un uzkost tiks piemērots pārejas periods, un ar 1. martu reisā līdz kādai tālākai pilsētai neviens nepiedāvās tēju un cepumus. Bet, ja Eiropas Savienības pilsoņa cienīgas autobusa pasažieru tiesības netiek ievērotas, pasažierim vispirms ir jāvēršas pie pārvadātāja.
Bieži vien jau ir tā, ka, piemēram, šoferis ir vainīgs un pārvadātais to arī atzīst, un viņi var atrisināt savā starpā šo ķildu. Bet, ja tā nenotiek, ja katrs paliek pie sava, tad apelācijas instance turpmāk būs Autotransporta direkcija. Regulu ieviešanas pārējais periodi ir noteikti līdz 2017. un 2020. gadam. Jana Vītoliņa, Rolands Polītis, bez tabū. Vienīgi jāpiebilst, ka mums tādu tālo reisu daudz iespējamības nav. Varbūt ieviesīs speciāli ēdāt patīcējiem autobusos tādu reisu, teiksim, Liepāja, Balvi vai kaut kā tam līdzīgi. No tur varēs noiesties, ka Vai ne? Te bija jau dažas idejas, vai kotleti Kijevas gaumē, vai kādu karbonādi. Bet skatītāji, pēc maza mirklīša mēs tiekamies atkal, un tad mēs